Re, viss ēters ir te! Ienākumi jau labu laiku netiek līdzi dzīves dārdzībai, tādēļ agrāka pensiju indeksācija priecē, tā saka paši pensionāri. Tajā pašā laikā viņi atzīst, pārlieku lielai sajūsmai nav pamata, jo viņu prāt indeksācija būtisku finansiālu atspaidu nesniegs. Labklājības ministrijā gan domā citādāk. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Cenas aug, tas ir ikušs soļa redzams, tā saka divas aktīvas kundzes – Maira Vertjanova, kas priekšlaikus devusies pensijā, un Ilga Frīdenšteina, kas piestrādā par grāmatvedi, lai naudiņas būtu vairāk. Es dienā eju veikalos, aptiekā, un ar ko es saskaros? Nu, man jau vienkārši kamols kaklā kāpi tādās situācijās. Es pieeju pie maizes stenda, un ne tikai pie maizes stenda, pie kases un pie aptiekās pie kases. Cilvēks viņš vienkārši nevar samaksāt. Man nav pārāk liela pensija, viennozīmīgi, ja, bet nu, tikai, lai varētu izdzīvot to mēnesi, ja, tas arī tikai tik daudz arī var. Ja, palīdz, es saku, palīdz ģimenes locekļi. Tas ir pats galvenais. Faktu, ka pensijas šogad indeksēs agrāk seniori min pat kā būtiskāki, nekā viņuprāt būs paredzamais pensijas pieauguma apmērs. Un tomēr ļoti daudziem Latvijas senioriem pensijas izmaksas datums ir mēneša gaidītākais notikums. Ikvienam tas ir būtiski. Vienīgi jautājums ir tas, cik katram būs pielikts. Vai tas būs viens ēriks, divi, trīs, desmit vai nu, uz augšu. Jā? Tas ir būtiskais. Uz papīru jau var rakstīt nezinu ko. It kā skan labi, kad ir skaitīsies, teiksim, tāds, kad aprēķini piedāvā un nu, nodod mums, kā teikt, to mūsu rīcībā to naudiņu, bet rezultāts no tā, teiksim, neauga. Pateikt precīzi, cik eiro senioriem pieliks klāt, nevar pat atbildīgie ierēdņi, jo katrs gadījums ir individuāls un aprēķina formula patiešām sarežģīta. Skaidrs, ka indeksācija būs virs 10% un rūpji rēķinot pensionāriem ar 500 eiro lielu pensiju, pieaugums būs vismaz 50 eiro mēnesī. Ar 400 eiro tie būtu vismaz 40 eiro un tā tālāk. Viņš būs atspēks cilvēkiem nu, pirms apkuras laika un šajā laikā. Lai arī pensijas sāks indeksēt augustā nākam mēnesi, tās izmaksās vēl iepriekšējā apmērā. Bet septembrī saņems indeksējumo pensiju un arī starpību, ja palielinājumu par augusta mēnesi. Un tad arī jārēķinās, kad oktobrī nu, šī pensija var samazināties, jo vairs nebūs šī starpība par augusta mēnesi. Tas jāņem vērā, norāda pensionāru federācijā. Tāpat jāatceras, ka arī pensijām, gluži kā algām, ir neapliekamais minimums, kas ceļot ienākumus var ietekmēt gala summu. Mums ir jāņem vērā, ka inflācija ir ļoti augsta, nebijusi augsta. Un līdz ar to cilvēkiem nu, ir jau satraukti. Barča uzskata, ka pienācis laiks atgriezties pie pensiju indeksācijas divreiz gadā, kā tas bijis savu laiku. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.